hoy juega fútbol contra la escuela de Liepoja. Vamos a ganar. Esperemos un buen partido y Grevis no sabe jugar. Tūlīt pēc pāris minūtēm sāksies sadarbības spēle. Porlogums kurš pret FK Liepāju. Baldiem pret Melniem, skatīsimies. Tā jau turpinājām, redzēsim, kāds būs rezultāts. Spēle ir dēļ sadraudzības savu klubu starpā. Turpināsim kaut ko tādu. Varbūt kādreiz arī uzspēlēsim futbolu. Laiks rādīs. Tādā sporta veidā ir. Tu tiks galā ar šiem pienākumiem? Tikai nosaukt uzvārds un aiziet. Rezultāts tablo izgrīt. Tablo rādīt. Un kā tu esi iejūties futbolists trenējot? Baigi labi, baigi paklausīgie, Džeki. Viss saprot ādri. Tā kā es domāju, ka varbūt sezonas laikā kāds futbolists pie mums parādīs. Un varbūt otrāt klausies. Varbūt tu ne, to es jau nezinu. Tad futbola mači ir jāuztais, tad mēs zināsim. Mikelsons ir labā malu otrā maiņa. Tālāk Stopots ir trešā maiņa, kreisā malu. Un Egils Smēls ir labā malu. Tālāk Lūts ir centrs, pirmā maiņa, Dobričons ir otrā maiņa. Kāds ir šis sporta veids? Grūti, protams, grūti. Viss normāli. Un Bēš ir labā mala trešais. Un trešā mala trešais. Bēš labā mala. Skaties, mēs visu kontrolējam, tu netur filmē. Skaties, pirmā ripa! Verpakovs cenuli. Kaut kas neredzēts? Tas ir kaut kas neredzēts. Pārēj, vienu višu pa tālu. Ja tev kurš tagad piedāvās līgumu? Būs jādomā. Rista paini! Būmiņu! Devis, Frēlings! Jābūt! Godīgi! Es biju teicis, ka tas sieviešu sportei, tad es ņemu savus vārdus apakaļ. Nav nekāds, te baigi smagā cīņa notiek, kontakta cīņa un fizikas pavisam cits, ka nekā futbola. Tomēr smaga lieta. Cits kustības, viss citādāk. Junties, ne tagad savā krūzē, bet mēs cīnīsimies. Mūsu komanda uzvedīs viennozīmīgi. Mēs vairāk gribam. Es to redzu, mēs kopīgi. Mēs esam kopā vairāk.